Jēkabpils pilsētas pašvaldības kapitāla sabiedrībai SIA Jēkabpils pakalpojumi kopš šā gada maija ir jauns pienākums – zāles pļaušana pilsētas pašvaldībai piederošajās teritorijās. Iepriekšējos gados kapitāla sabiedrība pļāva tikai SIA Jēkā namu pārvalde teritorijas, bet šogad namu pārvaldes apsaimniekošanā esošajās daudzdzīvokļu mājām piesaistītajās zonās zāli pļauj SIA Nuno Group. Savukārt SIA Jēkabpils pakalpojumi ir noslēgts līgums ar pašvaldību par zāles pļaušanu satiksmes apļos, gar galvenajām ielām, parkos un skvēros, kā arī citās pilsētai piederošajās zaļajās zonās. Kopējais pļaušanas teritoriju apjoms pilsētā ir vairāk nekā 99 hektāri, no kuriem 37 hektārus darbiniekiem jāpļauj tiklīdz zāles garums sasniedzis 10 līdz 12 cm. Pārējā teritorijā zāle tiek pļauta pēc pašvaldības pieprasījuma. Ikdienu no 7:00 rītā pilsētā zāle pļauj 7 SIA Jēkabpils pakalpojumi darbinieki. Lai nodrošinātu darbu izpildi, uzņēmums iegādājies jaunu pļaušanas tehniku par vairāk nekā 5000 eiro. Tāpat iegādāta pārveidojuma tehnikas vienība, kas lietojama gan zāles pļaušanai un savākšanai, gan lapu savākšanai rudenī, gan sniega tīrīšanai ziemā. Kopā zāles pļaušanas darbiem uzņēmumam šosezon ir 9 tehnikas vienības. Zāle tiek arī savākta un kā bioloģiskie atkritumi nogādāta atkritumu poligonā dziļā vāda uz kompostu. Līgumu ar SIA Jēkabpils pakalpojumu par zāles pļaušanu pašvaldība noslēgusi uz 3 gadiem par maksimālo summu 123 tūkstoši eiro. Saskaņā ar līgumu uzņēmums zāles pļaušanu veiks katru gadu no 1. Maija līdz 1. Novembrim. Sandra Pēgiļkalne, Kaspars Daņaļevičs, Vidzdaugavas televīzija.